Re, viss ēters ir te! Glaznainā vietā Lielupes krastā atrodas mazā mežotnes pils, kur šajā nedēļas nogalē būs dzirdamas mūzikas skaņas. Koncertā apvienosies līdz šim nebijis trio – vijolniece Magdalēna Geka, čeliste Gunta Ābele un pianists Giovanni Fornasini. Tiek pieaicināti gan jauni, gan jau nopietni komponisti, kas sevi ir pierādījuši. Un mēs šeit veidojam tādu mākslas sintēzi, kas kopā ir ar to skaisto Latvijas ainavu, dabu, kultūru, vēsturisko vidi. Šajā reizē tiks atskaņoti komponista Matīsa Čudara un Austrālijā dzīvojošos latviešu komponistes Elles Mačēnas jaundarbi. Vijolniece norāda, ka Mačēnas darbs ir viegls un gaisīgs un kontrastē ar pārējo koncerta programmu. Un otrs jaundarba komponists ir Matīss Čudars, kurš ir uzrakstījis duetu violai un čelam. Ļoti interesantās noskaņās ar dažādām interesantām krāsām, ritma figūrām, spožām pasāžām. Ļoti interesanti, ka komponisti dzimuši apmēram vienā laikā, bet ir pilnīgi divas dažādas vides, kurā viņi ir auguši. Un kā cilvēki ar līdzīgām saknēm uzbūr skaņas, pilnīgi savādākas tehnikas. Papildus jaundarbiem koncertā izskanēs Romualda Karlsona, Maijas Enfeldes, Pētera Vaska un Jāņa Mediņa kompozīcijas. Esmu ļoti priecīga, ka mēs varam šo skaņdarbu iestudēt un atskaņot, jo viņš ir ārkārtīgi apjomīgs un sarežģīts. Un mēs viņam nevarējām atrast nevienu ierakstu, kas ir ļoti interesanti, jo tas nozīmē, ka mums ir, kā saka, carte blanche, balta karta. Mēs varam darīt, ko mēs vēlamies ar šo skaņdarbu. Mūziķi norāda, ka kompozīcijas raisa daudzveidīgas emocijas. Tajās izmantotās spēles tehnikas dažādo programmu, ļaujot klausītājiem iepazīt atšķirīgās Latvijas komponistu šķautnes. Es domāju, ka šī mūzika ir dziļa. Tā ir saknes Latvijā. Tu vari sajust to, kaut gan, manuprāt, tā ir ļoti internacionāla mūzika. Tajā pat laikā tā ir jūtamas saknes šajā vidē, un tu vari spēlējot, iedvesmoties, meklējot veidus, kā tu spēlēt. Šī ir ļoti bagāta mūzika, un tajā parādās vesels spektrs emociju. Savukārt 14. Reizi pils telpās šonadēļ parādās mākslinieki. Māksliniekiem plenērā nedēļas garumā, iespaidojoties no dabas un vidas tiem apkārt, top jauni gleznojumi. Parasti, kad mākslinieki atbrauc, viņi saka, o! Un man šķiet, tas ir tas svarīgais, kad viņi iedvesmojās un viņiem ir atkal motivācija, iedvesma radīt kaut ko jaunu. Es sapratu, ka plenēra ir kolosāla lieta. Lai tu vienkārši gleznot, lai tu atslēgtos no ikdienas. Vienmēr es gleznoju savas sajūtas no konkrētās vietas. Un šī gadījumā tās bija brokastis, kad tur pāri upē ļoti skaisti baltais gārnis ēda, un es sēdēju dzēru kafeju un cigoriņu. Mūzikas un mākslas izpausmēs ielūkojās, un zvejniece Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.